Ir 10 gadi kopš Latvija pievienojusies eirozonai un 25 gadi kopš Eiropas iedzīvotāji lieto eiro. Savukārt jau 1. maijā atzīmēsim Latvijas 20 gadus Eiropas Savienībā. Par godu šiem vēsturiskajiem notikumiem Eiropas komisija sadarbībā Latvijas Banka šodien Rīgā rīko starptautisku konferenci 10 gadi kopā ar eiro. Tādēļ mums uz sarunu turpmākajās minūtēs pievienojas Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildnieknieks Valdis Dombrovskis. Labrīt! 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 Tātad jā, Latvijai 10 gadi eirozonai, nu mēs tā smējāmies, ka tas nozīmē, ka arī eiroskeptiķiem, kuru tolaik netrūka, arī 10 gadu jubileja. Kā jūs teiktu tagad pavērtējot, kas tad ir tie Latvijas un arī, protams, iedzīvotāju iegūmi no eiro ieviešanas? Jā, tad kopumā jāsaka, ka Latvija tās iespējas, ko ir devusi dalība eirozonā, ir izmantojusi. Ja skatāmies, tad šajā laika posmā, teiksim, no 2013. gada, kas bija pēdējais gads pirms pievienošanās eirozonā, līdz 2022. gadam, Latvijas IKP uz iedzīvotāju ir pieaudzis no 63 uz 73% no Eiropas Savienības vidējā. Un principā mēs tiešām redzam, ka dalība eirozonā ir palīdzējusi attiecībā uz zemākām procentu likmēm, attiecībā uz finanšu stabilitātes nodrošināšanu un arī šajā pašreizējā ģeopolitiskajā situācijā, kad piemēram, ārvalstu investori ievērtē arī ģeopolitiskos riskus. Mēs redzam, ka dalība eirozonā ir ļāvusi situāciju zināmā mērā stabilizēt. Pirms gada, kā pēdējā Horvātija bija tā, kas pievienojās eirozonai, es saprotu, ka Bulgārija varētu būt nākamā rindā. Kas tur ir tie šķēršļi? Jā, tieši tā. Tad 2023. gada sākumā eirozonai pievienojās Horvātija un pašreiz pie tā strādā Bulgārija. Jautājums faktiski Bulgārija ir par visu Māstrihtas kritēriju izpildi, kas ir jāizpild, lai varētu pievienoties eirozonā. Un, nu, faktiski jautājums pašreiz ir par inflācijas kritēriju izpildi. Kāda, piemēram, ir citu valstu interesi par pievienošanos eirozonai, piemēram, Polijai? Jā, cik vispār šobrīd ir tās valsts, kas ir Eiropas Savienībā, bet nav eirozonā? Tātad pašreiz Eiropas Savienībā ir 27 valstis, no tām 20 ir eirozonā. Pašreiz konkrēti pie plāniem pievienoties eirozonā strādā Bulgārija. Tā kā viņi varētu būt 21. valsts. Attiecībā uz pārējām valstīm nu, pašreiz tādu konkrētu plānu vai konkrētas intereses nav. Un konkrēti datumu Bulgārija arī nevar, teiksim, nosaukt konkrētu gadu? Nu, tas ir atkarīgs, vai Bulgārijai izdosies izpildīt Māstrihtas kritēriju attiecībā uz inflāciju. Tātad šī gada pavasarī no Eiropas komisijas puses mēs gatavosim tā saucamos konverģences ziņojumus, kur mēs vērtēsim Bulgārijas gatavību pievienoties eirozonai. Tad tas būs zināms, nu, cik ātri tas var notikt. Runājot par tādām lielām eiro summām, konkrētāk par plānoto 50 miljārdu eiro lielo atbalstu Ukrainai, kas pat laban vēl nav apstiprināts, es saprotu, ka jāgaida februāra sākums. Nu, kā izskatās, cik vienots būs tas akcepts? Jā, tieši tā. Tad 1. februārā notiks ārkārtas Eiropas samits, kurā cerams dalību valsts šo vienošanos panāks. Nu, pašreiz mēs dzirdam tāds pozitīvāks signāls, ka arī no Ungārijas puses nu, viņi varētu beigt bloķēt šo jautājumu. Nu, jāsaka, ka tiešām jau ir pēdējais laiks. Eiropas komisija savu priekšlikumu iesniedz jau pagājušā gada jūnijā. Tūlīt jau būs februārs, un Ukrainai tas finansējums tiešām ir ļoti nepieciešams. Tā kā te ir tiešām jāvirzās uz priekšu. Tas, ko mēs esam teikuši, ja nu gadījumā atkal nav vienošanās, tad mēs esam gatavi izskatīt arī risinājumus, kādā veidā mēs šo atbalstu Ukrainai sniedzam, nu, balstoties uz 26 Eiropas Savienības dalību valstu atbalstu. Mēs ar jums tikāmies neilgi pēc tam decembrī, kad Ungārija uzlika šim veto, tad šobrīd izskatās, ka nu, saruna ceļā būs panākt vienošanos ar Ungāriju. Nu, tā gribētos cerēt, bet, nu, kā būs īstenībā, mēs redzēsim 1. februārī. Un pat laban ar tiem finanšu apjomiem, kas, protams, kā palīdzība ir piešķirt Ukrainai, cik vispār ilgi Ukraina var spēt aizstāvēties tā labi pret agresoru valsti? Jā, nu, attiecībā uz pagājušo gadu mēs šo Ukrainas finansējumu nepieciešamību nosacām. Tātad no Eiropas Savienības puses tie bija 18 miljārdi eiro makrofinansālās palīdzības. Šogad Starptautiskais valūtas fonds vērtē Ukrainas finansējuma nepieciešamību ap $40 miljardu apmērā, kas tātad starptautiskiem donoriem būtu jānosedz. Un šī €50 miljardu paketa, ko mēs piedāvājam, tā ir 4 gadu paketa. Līdz ar to tas, protams, viss nav šim gadam. Tā kā svarīgi, lai arī no ASV puses būtu atbalsts, un mēs zinām, ka tur arī ir kavēšanās, un virkne arī citu, teiksim, valstu jau ir paziņojuši par to atbalstu, ko viņš šogad plāno sniegt. Vēl par Ukrainu runājot, protams, svarīgs jautājums ir Eiropas Savienības atbalsts Ukrainas graudu eksportam un tā atvieglojuma pagarinājums. Kāds lēmums un kad varētu būt gaidāms šajā jautājumā? Jā, tātad pašreiz mēs strādājam pie tā, lai tos atvieglojumus, ko mēs esam snieguši Ukrainai attiecībā uz Ukrainas preču eksportu Eiropas Savienības tirgū, pagarinātu vēl par gadu, tātad līdz 2025. gada jūnijam, un lēmums varētu būt jau tuvākajā laikā, iespējams, jau nākošnedēļ. Kā norit sarunas ar Poliju, Ungāriju, Slovākiju, zināms, ka šīs valsts iepriekš tieši noteica ierobežojumus Ukrainas lauksaimniecības preču importam savienībām? Jā, tātad man šonadēļ ir bijusi tikšanās arī, piemēram, ar Polijas un Ungārijas lauksaimniecības ministriem, kur mēs šos jautājumus pārunājam. Arī bažas, kas viņiem ir attiecībā uz šo tirdzniecības liberalizāciju pret Ukrainu. Un mēs paredzam arī papildus, teiksim, drošības pasākums, kā nepieciešamības gadījumā arī aizsargāt Eiropas Savienības un arī šo konkrēto dalību valstu tirgu. Ja tur parādās tiešām kaut kāda tirgus destabilizācijas riski. Latvija šobrīd kopā ar pārējām reģiona valstīm vēlas panākt Krievijas preču importa un tranzīta vienotu aizliegumu Eiropā. Protams, tur arī viedokļi dalās. Daži saka, ka mēs varam spērt jau soli ātrāk, negaidot pārējos. Kā jūs teiktu, tāda vienota pieeja šajā jautājumā, cik tas ir reāli? Jāsaka, šis jautājums tika skatīts jau uzreiz kara sākumā, pēc Krievijas agresijas Ukrainā. Toreiz Eiropas Savienības dalību valstis par to nevienojās. Tātad tas uzstādījums bija sankcijas attiecībā uz Krievijas pārtikas precēm nelikt, lai neapdraudētu pārtikas drošību pasaulē. Pašreiz es zinu, ka šis jautājums atkal tiek aktualizēts, bet es domāju, ka daudzas Eiropas Savienības dalību valsts tomēr savu viedokli nebūs mainījušas, bet jebkurā gadījumā jāredz šo diskusiju rezultāts ar dalību valstīm. Kas notiktu tad, ja Latvija, piemēram, piemērotu nacionālā līmenī, ko teikt tālāk pārējā Eiropā? Tur būtu jāredz konkrēti, kādi pasākumi tiek piemēroti. Mēs zinām, ka no vienas puses jau Latvija ir īstenojusi vairākas pasākumus vienpusē, kas, piemēram, nav kopējā Eiropas Savienības sankciju politika, piemēram, aizliedzot Krievijas gāzes importu, jo Eiropas Savienības līmenī arī nav vienošanās par to, ka Krievijas gāzes imports tiek aizliegts. Tas, ka tās piegādes tāpat ir nokritušās kaut vai tāpēc, ka Nord Stream gāzes vada ir uzstiprināta, ir cita lieta. Bet, teiksim, kā sankcija šāds pasākums nav piemērots, tā kā tādi precedenti ir. Laikā, kad ir tiešām ļoti augsta ģeopolitiskā nestabilitāte, jautājums, kā stimulēt Eiropas ekonomiku kopumā šajā laikā, kas ir Eiropas komisijas stratēģija pat labāk kontekstā ar dažādiem tirdzniecības līgumiem ar citām valstīm? Jā, attiecībā uz tirdzniecības līgumiem ir skaidrs, ka mums ir jāturpina izvērst sadarbība ar pārējām pasaules valstīm. Tāds vienkāršs fakts, ka tuvākajā 10 gadē ap 90% no globālās izaugsmes notiks ārpus Eiropas Savienības. Līdz ar to mums būtu jābūt savienotiem ar šīm izaugsmes iespējām, un no šī viedokļa ārējā tirdzniecība ir ļoti svarīga. Ar ko vēl neesam savienoti? Tātad, jāsaka, mums ir lielākais brīvās tirniecības līgumu tīkls pasaulē, bet vēl aizvien lielākā daļa no Eiropas tirniecības pārpa 50% notiek uz Pasaules tirniecības organizācijas nosacījumiem. Tā kā te ir svarīgi gan, lai arī Pasaules tirniecības organizācija sev saglabātu kā efektīva organizācija, kas spēj nodrošināt multilaterālu noteikumos balstītu starptautisko tirniecību, gan tālāk attīstīt šo divpusējo brīvās tirdzniecības līguma tīklu. Vai kādas jaunas attiecības un tirdzniecības vienošanās tuvākajā laikā panākamas starp Eiropu un ASV? Attiecībā uz ASV tātad mums ir izveidots sadarbības formāts Tirzniecības un tehnoloģijas padome, un tieši nākošais nedēļas arī došos uz Vašingtonu uz šo Tirzniecības un tehnoloģijas padomi. Attiecībā uz brīvās tirzniecības līgumu pašreiz šāda veida sarunas nenotiek. Savulaik, mēs zinām, bija mēģinājums vienoties par šo saucamo TTIP, kas šī vienošanās netika panākta, un pašreiz līdz ar to brīvās tirniecības līgums nav dienas kārtībā, bet līdz ar to mēs esam atraduši citas sadarbības formas. Jā, protams, šajā kontekstā vēl gribēju pajautāt par to, ka gaidāmas gada izskaņā arī bija ASV valsts prezidenta vēlēšanas. Ja šobrīd demokrāti ir pie varas, ja mainās varu un tiek ievēlēts kāds no republikāņiem, kas tādā brīdī mainās starp Eiropu un ASV? Pirmkārt, jāsaprot, ka Eiropas Savienība un ASV ir strateģiskie partneri, kurā gadījumā mums ir svarīgi šo sadarbību uzturēt un attīstīt, it īpaši šajā ģeopolitiskajā situācijā, jo situācijā, kad Krievija izvērš agresīvus karus pret kaimiņu valstīm un atklāti runā arī par tālāku agresiju iespējām, protams, ir ļoti svarīgi, lai rietuma demokrātiskā pasaule būtu vienota un vienota pret šiem draudiem vērstos. Ja Trumps būs pie varas, varēs šādas vienotas lēmumus atbalstā Ukrainai? Tas, protams, būs jāredz. Viņa izteikums šajā kontekstā, protams, rada bažas, un no tā viedokļa ir svarīgi, ka arī pati Eiropas Savienība stiprina savas aizsardzības spējas, un it īpaši tās valstis, kuras robežojās ar Krieviju, tā skaitā Latviju. Viena būtiska aktualitāte, protams, ka vakar partijas sāk iesniegt savus sārakstus Eiropas parlamenta vēlēšanām. Dažas to jau ir izdarījušas, Jaunā vienotība liek nogaidīt. Krišāns Kariņš vakar teica, ka saraksts vēl nesot nemaz gatavs, jo ir zināma vilcināšanās. Vai jūs varat apstiprināt, ka tas ir saistībā ar to, ka partijas iekšēnē joprojām tiešām nevar panākt vienošanos, vai jums vai Kariņa kungam būtu jābūt pirmajam numuram? Jā, es pašreiz neiešu kaut kādās spekulācijās, jo kurā gadījumā var apstiprināt, ka es plānoju kandidēt Eiropas parlamenta vēlēšanās, un jau nākošu nedēļu Jaunā vienotība plāno prezentēt savu vēlēšanu sarakstu. Neoficiāli skan, ka jums būs pirmais numurs. Es saku, es pašreiz nevaru izplatīt nekādus paziņojumus, pirms partija pati nāk ar oficiālu paziņojumu par šo jautājumu. Mēģināsim būt pacietīgi. Mums vēl jāgaida. Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies!